sobre el poco cabo. Kurš no jums pirmais varēs
To mēs pirmo arī drukāsim un par to otru kundu skatīsies. Vai drukāsim vai nedrukāsim. Nodrukāja mūs abas, bet tas bija pirmā. Nu, tad pēc šī piedāvājuma man iedeva arī tādu papīru, ka es varu iet spēcfondos, kur Ojārs Zanders izsniedza tās Jaunsudarbiņa manuskriptus kādreizējos rakstītus uz aplokšņu otrām pusēm, izsniedza viņa dienas grāmatas, vēstules, varu sakot, es tur sēdēju dienām ilgi un skatījos, kas tajos spēcfondos ir. Un brīvjūs, tur katrai mapītei... Jā, bet tur arī slēgtā dubītā lieta bija. Nu un tad, kad es attaisu to matu vaļā, tur katrā mapītē ir ankete. Un anketē ir prasīts jūs, kas ar šo materiālu strādāja, parakstaties, kurā dienā, kurā datumā jūs to materiālu saņēmāt, no cikiem jūs lasījāt un parakstaties. Un es biju ļoti izbrīnīta, ka tajās anketēs, ko es tur saņēmu, neviens pirms manis nebija rakstījies. Es vecēts tevis to rakstījies. Un man priekas, varbūt arī, ja tās anketas ir zaglabājušās, varbūt es esmu tur vienīgā, kas tur esmu ierakstījies. Jā? Jā, jā. Tādi sanketes bija. Tev bija papīri raksti romānu uz vēsturi atlotnē. Nu, un tad, kad es sāku strādāt pie šī materiāla, tātad bez tiem materiāliem, kas bija spēcfondos, ko man iedīmo, ko es izlasīju un konspektēju, kurēju toreiz jau nekādas tādas konspektēšanas iespējas ar aparātiem nebija. Visu to darīja ar roku raksti. Tad man likās, ka vēl ir dzīvi ļoti daudzi cilvēki, kas ar Jaunsudrabiņu bija tikušies, kas dienu dienā ar viņu bija darbojušies kopā, kas viņu ļoti labi pazina, bija runājušies, un starp šiem cilvēkiem tātad ļoti tādas daudzas interesantas personības, es domāju, man ar viņiem ir jāsatiekās. Un lūk, kad tagad atskatāmies uz šiem cilvēkiem, viņi ir pieminēti arī manas grāmatas nobeigumā. Man drīz 15. Jā, ļoti daudz to laika viedu. Ka paskatos, gandrīz visi, ja ir aizsaulē. Un tagad, kad jūs esat šeit, man gribas viņus arī pasaukt no aizsaules, lai viņi būtu kādu brītiņu mūsu vidū. Un pastāstīt par viņiem, kas viņi bija un kuri bija, kuras bija tās stiltākās personības. Janīna Kursīte jau pieminēja Mildu Ozolu, ļoti interesanta persona, izcila skolotāja. Ja viņa nebūtu izcila, tad divi Latvijas talantīgākie zēni, Zigmunds Skuviņš un Raimonds Pauls, par viņu neteiktu labus vārdus. Un es atceros, ka visā nesēr intervijā Raimonds Pauls teica unikāla skolotāja. Viņa ļoti labi orientējās mūzikā, teātra mākslā un bija ļoti apsvietīga. Protams, ne jau vietu dabūt no cilvēka laukā viņa dzīves stāstu, bet man jau bija zināma pieredze, kad es pirmoreiz ar viņu satikos, es runāju pavisam par citām lietām. Mēs arī bijām skolotājas, mums bija ko runāt. Un nemaz nepieminēju to Jaunsudarbiņu. Nākošā reize jau tuvāk tajai tēmai, beigās viņa man izstāstīja visu, kas viņu savus saistījusi un kāda ir bijusi viņas dzīve. Nu, grāmatā šis stāsts par Mildu Ozolu un viņas likteni arī ir ielikts iekšā. Tad man gribas pieminēt Mariju Smeķerstāni ar jaunības uzlādu Šaicāni. Viņa bija Jaunsudarbiņa auģu meita. 1928. Gadā, kad bija Slapjais gads un visa Latgale bija zem ūdens starta šobrīd, tajā gadā Latgales sāžās cilvēki pārdzīvoja ļoti lielu trūkumu. Un Šaicāru ģimenē, kurā bija jau 6 bērni, vēlāk pēc plūdu gada nāca vēl 8 klāt, kopā 14, šajā ģimenē bija īpaši liels trūkums. Un
jau pirms tam vēl, kopš šī meitene nonāca Jaunstarbiņu mājā, Jaunstarbiņš jaunākajās ziņās rakstīja aicinājumu, ka palīdzēsim plūdu bērniem. Paņemsim viņus kaut vai vienu ziņu savā dzīvoklī Rīgā, savā maizē, palīdzēsim viņiem izdzīvot šo ziemu un tad jau redzēs, kas būs tālāk. Nu, protams, ka viņš pats arī piekrita tam, ka viņa ģimenē ienāk šīs divas mazās meitenes Šaicānas. Lielākā no viņām bija Marija. Ar Mariju es esmu daudzreiz tikusies. Marija bija lieliska stāstītāja. Mūža beigās strādāja Rīgas zooloģiskajā dārzā kādu laiku. Un Marijas atmiņas par šo ģimeni, tātad kā maza meitene, viņa ir Jaunstarbiņu ģimenē, vēro no bērna skatījuma šo ģimenes dzīvi un arī stāsta, kā viņi tur ir savā starpā sadzīvojuši. Tātad Marija Šaicāne. Vera Mukāne. Vera Mukāne bija Jaunstarbiņa māsīcas no Braģišiem krustmāte, tātad tajā Latvijas stūrī, kas ir tuvu pie Baltkrievijas robežas, Kaplavas pagastā, un tad, kad jau šis novads, kur bija kādreiz Braģišķu mājas, bija gandrīz pilnīgi pārkrievojies, Vera Mukāne izkaroja vecajā brauliņu dzīvojamā mājā, ļoti labi saglabātā mājā viena istabiņa. Šo istabiņu piepildīja ar tām mantām, kuras viņa bija saglabājusi no Jaunstarbiņa mātes un no brauliņu ģimenes, un iekārtoja jau toreiz padomu laikā tādu muzeju istabiņu. Un Marija, tā Vera Mukāne, tātad arī ir aizsaulē, un ar lielu patiku lasīju avīzē, ka viņas bēri ir atguvuši to māju, kur bija Braģišķu saimnieku prauliņi, un ir nodomājuši šī mājā iekārtot novada muzeju. Tad tā Austra Rudzīte. Ar Austra Rudzīti mani iepazīstināja vēstuļu veidā Aleksandrs Pevēcis. Viņa vācijā bija Jaunstarbiņa privātsekretāre, brīvprātīgā, bez atalgojuma, labprātīgi strādāja, palīdzēja viņa mūža pēdējos divos gados, pat ilgāk. Un Austra Rudzīte savās vēstulēs, kad mēs sākām sarakstīties, varēja man izstāstīt visu līdz sīkumiem par Jaunstarbiņa mūža beidzamajām dienām. Tad no tiem, kas ir palīdzējuši Jaunstarbiņa piemiņu saglabāt, man ar lielu bību ir jāpiemin neretas ciema, savulaik ciema izpildu komitejas priekšsēdētājs Stāvis Zālītis. Es uzskatu, ka tieši Stāvis Zālītis ir Jaunstarbiņa piemiņu pacēlis pāri visai Latvijai, un simtgades svinību sarīkošanā, ka viņš bija pats galvenais un vissvarīgākā persona, un ka nevienreiz vien viņam nācās sapjūties ar partijas komitejas nevadvēlību, un tad, kad partijas komitejas dāmas bija atbraukušas pārbaudīt, kā notiek gatavošanās simtgadei, viena no dāmām Tālim sacīja, tu tikai neiedomājies tajos tišku kapos kādu pieminekli celt. Nu, protams, Tālis teica, es pacēlu rokas uz augšu, ko jūs, neko tam līdzīgi. Bet viņam jau, viņš teica, es ar šausmām domāju, kaut viņus uz tiem kapiem nebrauktu. Tur man Kores Līga, diriģenta Branta vadībā, pašlaik kaptīra visu dienvidu piekalni no kritušiem kokiem, un ja viņas tur aizbrauks, viss būs pagalā. Tātad Tālis ļoti daudz izdarīja šīs lietas labā, lai paceltu Jaunstarbiņu tajā laikā, 77. Gadā, visas Latvijas līmenī. Un Aleksandrs Pevēcis. Nu,
nutiesāts, izsēdējis savus 10 gadus, aizsūtīts uz tālajiem austrumiem, bez tiesībām atgriezties dzimtenē, un lielā vientulībā būdams, kad turienes sovkozu likvidē, tā kā latvieši palaiži uz mājām, tur arī viņa māte bija šī 25. Kilometru sāģā, viņu uz mājām nevaida, un viņš, lai glābtos no vientulības, sāk rakstīt vēstules saviem jaunības draugiem uz ārzemē. Un arī tādu vēstuli, ka dem letišiem poekļu, Jānis Jaunsudrabiņš rietumācijā. Vēstule aizgāja kā par brīnumu, sākās sarakste. Jānis Jaunsudrabiņš jau bija diezgan slips, un tāpēc viņa to saraksti pārņēma austrumu dzīvi. Vēstuļa apmaiņa bija diezgan intensīva. Aleksandrs saņēma Jaunsudrabiņa sūtītās glaznas. Mūža beigās viņa kolekcijā bija jau kādas 15 glaznas Jaunsudrabiņa, kuras tagad, man liekas, ir pārgājušas literatūras muzeja īpašumā. Un viņa daudz Jaunsudrabiņa grāmatas un daudz tādas informācijas par Jāni Jaunsudrabiņu. Nu, tātad tālis tālītis. Brīnišķīgs cilvēks, kurš līdz pat mūža galam dzīvoja ar to enerģiju, ar to pārdzīvojumu, ko viņš bija smējies Jaunsudrabiņu devos. Neretā cildināja Oļķertuša valsti. Es atceros, ļoti labi atceros to Jaunsudrabiņa dzimšanas dienu, kad viņam bija 120 gadu. Tas bija 97. Gads, augusta mēnesis, tajā dienā, kad Jaunsudrabiņam ir dzimšanas diena, 25. Augustā apmēram, mēs visi sēdējām uz simtiņa noras, tur, kur ir pie rīkstiņiem, un pašlaik un pārunājām tādu lietu, ka Vācija pašlaik gatavojas nolīdzināt Kerbekas kapsētu. Tie, kuri vēlas savus tuveniekus pārvedīt, var to izdarīt, bet, ja to neizdarīs, tad kapsēta nolīdzinās, tajā vietā būs pārpas. Kas notiks ar Jaunsudrabiņa kapu? Un turpat arī valodas, ka vajag 5000 latu, jau bija latu nauda, lai Jaunsudrabiņa kapu atvērtu. Viņš ir apvedīts divos zārkos, kā viņš pats bija vēlējies, koka zārkā un cinka zārkā, un atvest uz dzimteni. 5000 latu. Ne Latvijas valdībai, ne Rakstnieku savienībai, tajā laikā tādas naudas nebija. Tā, ko darīt, kā Jaunsudrabiņam palīdzēt, lai viņš varētu atgriezties dzimtenē? Toreiz man blakus bija Lidija Ozoliņa, viņa te sēž priekšā, un mēs kaut kam norāvām no galvas cepuri un teicām, sāksim. Vai patiešām Latvijā nebūs 5000 cilvēku, kuri metīs vienu latu, lai Jaunsudrabiņu pārvestu dzimtenē. Pensionāra pensija toreiz bija 40 latu. Nu, tātad mēs apstaigājam ar šo cepuri, ne jau visiem tiem dalībniekiem bija nauda līdzi, bet tiem, kam bija tie iemeta, 40 latus mēs savācām. Dikti maz, bet mēs teicām, ja mēs šito notikumu varētu tā popularizēt, citās vietās, mēs varētu vēlreiz arī apstaigāt ar to cepuri, un tā varbūt tie 5000 cilvēku atrastu, kas tajā cepurē kaut ko iemet. Bet pēc šī notikuma, ka mēs tur esam iemetuši 40 latus, paiet kādas 2-3 dienas un pienāk ziņa, bijušais prokurors un bijušais rītietis Oļģerts Šabanskis ir devis naudu, kas vajadzīja tos 5000 latus, un lai tikai Rakstnieku savienība noformē dokumentus un Jaunsudrabiņš varēs atgriezties. Un tas notika zibenīgi ātri. Augusta beigās mēs vēl metām tos 40 latus tajā cepurē, bet jau 13. septembrī bija viņa pārvedīšana. Bija ļoti dubļājums tas sečs, kas vēl no Neretas uz Ķišku kapiem. Es atceros, ka Neretas skolotāja Vaļinska, kura bija kopā ar dažām savām skolniecēm,
tādā busiņā mēs braucām, es arī tur biju, un viņa savām skolniecēm teica: meitenes, atceraties šo dienu un stāstiet par to saviem bērniem, mēs šī dienā atvedām Jaunsudrabiņas dzimtenes. Tas brītis pie Neretas baznīcas, tur mēs tā brītiņa arī bijām, bija arī tāds ļoti sirsnīgs, un, man sakot, Jaunsudrabiņš atgriezās dzimtenē.